And now the number one and star. Ladies and gentlemen, the number one star of tonight's game with 41 saves and the shutout from your Columbus Blue Jackets, number 90, Elvis Merzlikins. Hokejs, kas viņš tāds ir? Nu, priekš manis tas ir pats galvenais. Tā ir mani savākā mīlestība, kas man ir. Tā ir mana dzīve. Tas ir interesantākais sporta veids. Tu neesi viens, tu esi komanda. Tu esi atbildīgs. Ja tīpaši manā gadījumā tu esi atbildīgs uz daudz ko, bet arī komanda ir atbildīga uz daudz ko. Tā kā tev arī audzina. Tev arī audzina raksturi dzīvē. Tev audzina disciplīna. It's a quick two-on-one the other way, and there's that shot. Elvis whips that glove around. No mājām es ar Elvija sporta riteni. Savācu, lai viņu iedrošinātu, lai interesantāk viņam būtu, lai kaut motivētu. Savācu no apkārtējiem draugiem, puišeļiem, komandu. Nu tādu komandu, kas no mums tur sanāca. Lai mēs varētu, es ar riteni braucu, un viņu nospakaļ uz mums skrēja. Mūsu maršruts bija no mājām, gar estrādi, pēc tam gar dārziņiem, kas tur pretīm. Un treniņu nobeigumā bija peldēšana ogres upītē, un no šīs vietas, no dambīša, no šejienes, man tā liekas, no augšas lekt ūdeni un peldēt uz priekšu, un kā tur, nu, tas jau bija, kā es tā neatceros, mūsu programma. Nu, čā, sveiks, Saulī, dēlī. Mazliet, malu, kā tev iet labi? Pastāsti. Visu labi. Šodien man brīva diena. Jā, neko, atpūšos. Izgulējos. Beidzot, jā. Nē, nu tev jau patīk gulēt arī dienas vidu, ne? Jā, vienkārši vakar ilgi spēlēju PlayStation, tāpēc šodien es izgulējos. Sākāt trenēties ar Tribuncovu, pa to upīti gājāt, akmeņus mētājāt. Kas tev bija lētnums, ka Tribuncovs tev pievērs uzmanību? Drusku jā, man vajadzēja kaut kur tur paprasīt, lai es viņu paaudzinu. Jā, bet bija ļoti labi. Viņš man neēda labi. Kaut ko kārtīgi man neēda, jā. Es tev teicu, es pasaku viņam, ka gaļa jāēdriktīgi, kaut kas tam līdzīgs. Jātrenējās un viss. Un kāreiz viņš man sēž un ēda tos cīsiņus. Un tu saki, ko tu tā? Nu, krāpjos tieši tajā periodā, kad varbūt to mazo to pendelu vajadzētu. Vajadzēja. Nu, dikti viņš, jā. Tas jau tas, ka viņš ir strādīgs un tas, ka tas viņam tas ir. Vienīgais spēlētājs no Latvijas izlases tajā laikā, kur es pazinu. Un, protams, trenēties ar Latvijas izvēles spēlētāju bija ļoti, ļoti interesanti skriet pa mežu un tad pret straumi staigāt arī ūdenī. Atceries, kā jūs pa to upīti gājāt? Nu, ar tiem akmeņiem. Vai, nu tas bija gan riktīgākais treniņš. Pret tiem straumē. Šitais te tievais. Nu, bet viņš ties, bet viņš stiprs, tā teikšu, stiprs un izturīgs. Tad viņš man no Šveices sūtīja savus treniņus. Man arī tas bija interesanti, ko viņi tur dara. Un tas arī, ko es tur redzēju, tur darbs uz spoguļiem, jau viņa darbs, kā viņš strādā. Protams, tas ir... Tas man arī bija arī manā tajā līmenī, kur es biju to redzēt, kad tā maza bērni strādā un kas no viņiem izaugs. Un tagad mēs redzam, tagad es redzu, kas no tā ir izaugs. Viņš arī domāju, Šveicē to visu redzēju, ka tur kādā darbu to var sasniegt. Nu, tas ir reāli. Talants. Talants un darbs, jā. Nu, mēs esam atbraukuši uz Ogres ledushāli, kur Elvis pavadīja, var teikt, vienu no lielākās daļas dzīves savu. Gandrīz 10 gadu mēs esam nodzīvojuši Ogrē, dzīves ceļi mūs noveda līdz Ogrē. Tagad mēs esam atbraukuši satikt Ogres ledushāles treneri Pēteri Ostušovu, kurš bija kādu laiku arī Elvi treneris. Vēlreiz atceros par to Čehiju, kur pilns stadions ar vecākiem un bērniem, kas tur skraida, un ka tie notika tie bulīši, un viņš, teiksim,
izbrauc laukuma vidū, tur ceļu rokas gaisā un prasa tā kā vieglatlētikas stadionā, kad lai viņu atbalsta, aizbrauc līdz vārtiem un tam nabaga amerikāņu vai kanādiešu puikam, viņam jau tajā centra jau rokas kājas trīc, viņš nezin, ko darīt, ja? Viņš aizbrauc līdz vārtiem un aizmirst vispār uzmest, un tad vēlreiz viņš ceļ rokas gaisā. Mēs jau ar treneriem domājam, nu, ja tu šitā pa zīmuli iesaucām. Es biju domājis vienmēr uztaisīt varbūt tā sauso spēli. Kāpēc gan nemanam pirmā NHL spēle, kāpēc vai sausā nenostāvēt? Sausā man gan neizdevās. Pavisam savādāk viss sanāca. Un nebija viegli, tāpēc, ka ir viegli skatīties, ir viegli iztēloties, ir viegli domāt, bet, kad tu esi tajā tunelī pirms ejot ārā uz ledus, tu ar katru soli, ko tu liec uz priekšu un tuvajies ledam, tev adrenalīna sit un tev sāk viss trīcēt. Un tad tu izēji ārā un tu redzi, hali ir milzīga ar 20 tūkstoši skatītājiem. Spēlētāji ar tādiem lieliem uzvārdiem, kurus tu būtu jāaptu viņus PlayStationā redzi. Un es viņus nekad dzīvējā neesmu redzējis. Tuvu man, tik tuvu. Un tas bija dīvaini. Protams, pirmā spēle man neizdevās. Pēc spēles es pat sēdēju, es atceros, tēloju, ka es steipjos, bet es sēdēju un raudēju, tāpēc, ka es domāju, nu, tas nebija tā, kā es biju ieplānojis, tas nebija tā, kā es biju gaidījis pēc manas pirmās spēles, kāpēc gan man tā nenoveicās. Tad bija grūtāk un grūtāk, un tad vienkārši, kad man bija manējā tā iespēja pēdējā, ko es pats sev biju teicis, ka tā man pēdējā iespēja, tad es vienkārši vairāk nesāku domāt, kā man spēlēt, kā mani trenē, kā man māca. Un beigās man, protams, viss aizgāja labi, es jūtos brīvi, norāvos no ķēdes, un tad es arī sāku vienkārši spēlēt savu spēli. Jā, bet Elvim jau dikti patika ogre, tās izjūtas, ka tā mazā vide, tā apkārt ir. Un arī Lugano maza pilsētiņa, viņam patīk tāda mazā, tur, kur viņš ir viens pats un nu, tādā brīvībā. Galvenais, bet nē, nu te ogre labi. Bet Kolumbusā jau viņš arī tagad ir pārvācies un izvēlējies dzīves vietā tādā pašā, attālinātā kā 30-40 km no Kolumbuses. Kaut kas līdzīgs tā kā ogrē, viņš saka, klusums, miers, var iziet ārā, paskraidīt. Tātad ātrs viņš ir, traks viņš ir, bet nu, arī grib mieru savā veidā. Mani labākie draugi tur ir. Joprojām tie labākie draugi, ar kuriem es uzturu kontaktu, kuri ir priecīgi pa mani, kuri mani atbalsta, kuri tur rīkšas pa manīm. Pāris blēņas ir darīts, protams, bet pārsvarā sportējām kopā. Sportojāt, jā. Mums bija futbola mači, hokeja mači, basketbola mači, visi iespējamie mači. Visi. Mēs braukājām apkārt, spēlējām basketbolu. Es atcerējos stāstu par Eli veco BMX-iņu. Tas bija lielākais nelaimes ritenis pasaulē, jo tu, man liekas, roku salauzi, ja tev Elvis ar dugām iebraucis pieķos. Es atceros, ka sīkais ar minās viņu ķēdi nokrit, viņš pāri viņam pārlidoja. Elvis jau arī pāris reizes bija. Elvis arī pāris reizes. Slēpāmies vienreiz, viņš vēl krumos ar visu ritenis sēdē. Jo tur sanāca mazliet dziepes, jā. Mēs skatījāmies arī NLA. Nu, jā, Lugano, tur es, man liekas, pēdējās sezonas nu, visus mačus redzēju tā, ka tur nebija tā laika diferences, tāpēc varēja visu redzēt. Individuāli darbs, ko tu liec iekšā, tas tomēr agrāk vai vēlāk atnāk atpakaļ. Vieta, kur augt ogri, man liekas super. Ir, kur upīti ir, var peldēties, kalna zilē ir, kur skriet, mešs ir. Sportistiem jauniešiem ir super vieta. Viss nepieciešamais ir, tur pašam ir tikai vēlme to darīt. Tās ir manas mājas vietas. Es tur esmu izaudzis, es jūtos. Skraidīju ar basām kājām, kā arī teicu, pa zaļumiem, nevis pa pilsētu. Tā kā tur tā skola mana pirmā, visas blēņas, ko es darīju skolā.
Tā kā viņš man atzinās, viņš saka, a, kas man? Man jau vismīļākais kabinets ir direktors kabinets. Es saku, kāpēc? Viņš saka, kā, man tur visu laiku sūt mācīties. Es tur sēžu mīkstā krēslā, viens pats klusumā, es tur labi izmācos. Tā kā, kad ar viņu nav varējuši tikt galā, tā pie direktors kabinetā viņš esot sēdējis vienmēr. Viņam vienmēr bija arguments. Tas ir, jā. Vienmēr, ja kaut kas, viņam bija savs arguments. Un kas arī nebija nepareizs. Bijām pie direktors kabinetā iegājuši. Oi! Jā, oi! Ja neesmu skolā, tik un tā pie direktora gāja. Jā, jā. Tev mīļākais krēslas, jā. Tur bija manējais divāns. Divāns arī, jā, ar visu lācīti. Aha, jā, tas lācīts arī tev bija mīļš. Nu, un es viņam uzpildu telefonu. Tagad viņš aizbrauc uz treniņu. Un tad bija modē kaut kādas spēlītes spēlēt tajos telefonos, es nezinu. Viņš aizbrauc uz treniņu, vēl tādī EVHS-ā maziņš būdams. Atbrauc atpakaļ, atkal tukšs, atkal nav viņam. Es saku, a, kur tev, es tev tikko kā piepildīju to zelta zivtiņu. Man tur neticējas. Viņš saka, man nokrita telefons un izkrita viss ārā, viss kredīts izkrita ārā. Es saku, kā, pa santīmiem aizdripoja. Tu man netici, bet tā bija un raud. Un saku, un tu tici, vai netici, man izkrita viss kredīts no telefona ārā. Bet viņš zināja, ka viņam būs hokejs. Tāpēc, ka kādreiz, ja klasē ir kaut kur saruna, ka tev tas ir jāzina, viņš saka, man šitas nevienmēr noderēs. Jā. Viņam bija. Viņš saka, spēlēšu hokeju. To Ozolu man uzdāvināja viena draudzene no mana pirmā pasaules čempionāta, ko es nospēlēju Maskavā. Pieaugušā pirmā pasaules čempionāta. Man, tā bija man debija, un man uzdāvināja tāds skaists dāvanu. Man neviens nekad dzīvē tādu neko nebija uzdāvinājis. Un es pat nebija iedomājies par tādu dāvanu, ka varētu uztaisīt kādam. Jā, mēs iestādījām to Ozolu ogrē, tur pie Dambja. Bet viņam grūti kvājās, tāpēc, kad viņu iestādījām pie ceļa apmausa, tur viņi ceļu raka. Un tad dēļ ziemas, tas Ozoliņš, viņš nomira, bet tad viņš atkal izaugas, redzu. Dzīves tie pārbaudzini, kur tu man teici kādreiz, mam, nu cik atkal kārtējies dzīves pārbaudzinis, kad viņi beigsies, tu teici, nebeigsies nekad. Viņi nekad nebeigsies, tu esi tagad nebeigsies nekad. Es uzskatu, ka labāk ir var novērt. Jācieš sākumā. Jā. Lai pēc tam ir labi. Tas ir kā filmas. Filmas, kuras labi sāks, viņas slikti beidz. Kuras slikti sāks, viņas labi beidz. Un es uzskatu, ka dzīvē ir tāpatās. Kas slikti sāks, tad arī labi beigsies. And there, Elvis abandons the stick and gets the blocker on this somehow